Ar lielu uztraukumu un rezerves plāniem B un C vidusskolā šodien aizdīts pirmais elektroniskais eksāmens programmēšanā. To visā Latvijā kārtoja vien daži simti skolēnu. Tas ir maz, un tāpēc tika gaidīts, ka tiešsaistes sistēma eksāmeni izturēs. Un tagad ir skaidrs. Problēmas bija, bet kopumā eksāmens noritēja kā plānots. Kā šāda eksāmena norisai gatavojās Rīgas 72. Vidusskolā? Skatieties Vitas Anstrats reportāžu. Ja tieksim, viņš pirmo daļu jau pabeidzis. Aptuveni stundu pirms eksāmena vēl notiek sanāksme direktora kabinetā, jo atgādināšu, ka digitālo eksāmenu izmēģinājumu laikā nācās saskarties ar dažādām tehniskām ķibelēm. Ir kāds tāds izaicinājums, protams, pāriet no vienas sistēmas un lietot kādu jaunu. Bija tehniskas problēmas, protams, jā, kādas sistēmas trūkumi, bet man liekas, ka izstrādātojo komandā ļoti labi strādā, savlaicīgi visu to novērš. Datori ir uzlādēti un interneta savienojums stabils. Programmēšanas eksāmenu tiešsaistē visā valstī šodien kārto salīdzinoši neliels skolēnu skaits ap 400. Piemēram, šajā skolā to šodien pildīs divi skolēni, un lūk viņiem speciāli iekārtots šis mācību kabinets. Pie viena no datoriem sēdēs viens skolēns, pie otra otrs, kā arī klāt būs eksāmena vadītājs un novērotājs. Abi eksāmena kārtotāji Maksims un Aleksandrs vēlas savu nākotni saistīt ar šo nozari. Vai kaut kā vēl gatavojies pirms eksāmena vai kā? Jā, protams, atkārtoju materiālu par dažādām tematām, kuru mēs mācījāmies šajā gadā. Kāpēc tev programmēšana? Man tā interesē. Man ļoti patīk spēlēt videospēles, un tāpēc es gribētu pats izveidot tādu. Uztraukums ir vai nav šodien? Tādas mazas ir, tāpēc ka jauna sistēma. Un eksāmens arī garš ar vairākām daļām. 230 minūtes. Es domāju, ka šāda gada būs sarežģīta. Un es domāju, ka grūti. Mums bija problēmas ar sistēmu. Labi, ka eksāmena kārtotāju skaits ir neliels, saka skolā. Un eksāmens sākas precīzi pulksten desmitos. Izskatās, ka šobrīd programma strādā, tātad skolēni ir ielogojušies un saka pildīt pirmo daļu. Vadītājiem ir arī pieejama iespēja sekot līdzi skolēna ekrāniem, ja uz viņas datora ir nošērots vēl nodublējis, ko dara arī skolēni uz viņa ekrāniem. Un ja kas, tad regulāri čekosim līdzi, vai viss ir kārtība, vai tur, nezinu, pazūd, nepazūd internets savienojums, vēl kaut kas. Direktors norāda, ka neskaidrību vai misēkļu gadījumā ir jāsazinās ar Valsts izglītības satura centru. Tāpat ir arī rezerves plāni B un C, kā rīkoties, ja eksāmena laikā rodas kādas problēmas. Vita Anstrate, Agars Koveļevskis, Latvijas televīzija.